Kā ik gadu kultūras darbinieki tiksies kopējos profesionālos svētkos kultūras darbinieku dienā. Arī šogad pasākumā tiks pasniegti Talsu novada pašvaldības apbalvojumi. Turpinot ikgadējo tradīciju, arī šogad visi Talsu, Dundagas, Rojas un Mērsraga novada kultūras centru vadītāji un darbinieki, amatieru mākslas kolektīvu vadītāji, bibliotekāri, mūzikas un mākslas skolu pedagogi pulcēsies kultūras darbinieku dienā, kura notiks 13. Februārī Pastendes kultūras namā. Titulu un apbalvojumu par mūža ieguldījumu kultūrā saņems Talsu tautas nama senioru deju kolektīva draudzība dejotāja Skaidrīta Priedīte par 68 gadu ilgu dejošanu tautas deju kolektīvos nozīmīgu ieguldījumu dziesmu un deju svētku tradīcijas saglabāšanā. Savukārt par gada kultūras cilvēku izvirzīta Talsu tautas nama sieviešu kora Vaiva kormeistare Antra Strikaite. Apbalvojumu gada kultūras lepnums saņems komponists un mūziķis Raimonds Tiguls. Viņa ieguldījums – unikāls ambientās mūzikas koncertu programmas sagatavošana un brīvdabas koncerta ārpasaules mūzika Tiguļkalnā organizēšana. Savukārt par balvas gada notikums kultūrā īpašnieku kļūs 4. Zēnu kuru saieta zaļā bumba mākslinieciskais vadītājs Gins Ceplinieks. Apbalvojumu ieguvēja saņems ne tikai īpašu pašvaldības apliecinājumu par titula vai goda nosaukumu iegūšanu, bet arī dāvanu kartes 50 latu vērtībā no akciju sabiedrības Seb Banka.